Par zaļumiem tepat Latvijā par orientēšanās sportu vēl Normons Melners. Bikstu pusē šodien ar sacensībām garajā distancē finišēja Latvijas čempionāts orientēšanās sportā. Elites grupā vīriešiem tajā bija jāveic 14,5 km gara distance, kurā jāatrod 26 kontrolpunkti. Izmantojot karti, kompasu un personisko apģērību un fizisko sagatavotību, visātrāk tas izdevās Jānim Krūmiņam, kurš tad arī kļuva par Latvijas čempionu. Otro labāko rezultātu uzrādīja Guntars Šmitiņš, bet bronzas godalgu nopelnīja Kristaps Ozoliņš. Dāmām elites grupā distance bija nedaudz īsāka, nepilni 9 km. Te 19 kontrolpunktu meklējumos veiksmīgākā izrādījās Krista Mihailova. Viņai zelts, bet zaudējot tikai uzvarētājai, sudraba medaļu ieguva Una Arama. Savukārt trešā čempionātā bija Linda Katlapa. Vakar sprinta distancēs uzvaru svinēja lietuvietis Modests Bacis un jau minētā Mihailova. Paralēli notikušajās junioru sacensības bija pēdējā pārbaude pirms pasaules junioru čempionāta. Uzvaru šajās grupās izcīnīja Rudolfs Zernis un Sandra Grosberga.